Tālāk šajā pašā 26. nodaļā, 2. Mūsu grāmatā 26. nodaļā, 3. pāns, pieciem pārklājiem jābūt sašūtiem kopā cits ar citu vienā gabalā. Un atkal krāsa un tā. 5. pāns, pie pārklāja armalām tev jāpiestiprina 50 cilpiņas pie katras armalas tā, ka cita citai pretī. Tāpēc 50 cilpiņas pie otras sašūto pārklāja ārmalas. Un jāiztais arī 50 zelta kāši, ar kuriem pārklāja sasprādzīja. Tātad šiem jumtam, ja, un šeit arī ja, tev ir jumts, ja, šim jumtam jābūt savienotam ar augšējo jumtu, ja, ar visaugstāko jumtu. Ja. Savu slāņiem tas iet cauri, ja. Ja, un mācoties, ja, mums veidojas, ja mums nav kāds iemēc šo te teoloģisko hibrīdu, ja, maldīgi informācija, ja, kurā būtu bišķi pabīdīt, nu, pa milimetriņu, pa labi, ja, un nesējiet kopā. Man jāšūt klāti citi šitie te cilpiņas, ja. Piedodiet man, tu ir teikt, pretīm tām cilpiņām, kas no augšanāk apakšā jāsavienas kopā. Saprotiet, savienojumi jābūt. Nevis tā, ka es izdomāju, nekā kā teologi izdomā, bet tā, kā Dievs noteica, lai šie 10 pārklāji, pa 5, kas bija jāsaliek, ja, savienojas kopā. Un tā jau ir norāde soda līmenī. Tas vairs nav tikai fiziski, ka mēs to precīzi izdarām. Tā, un tālāk, 10 bauši, ja, ir tie galvi micot, ja. 10 micot, tas ir 2. Mūsu 20. nodaļā, tur ir 10 bauši. Ja. Nelasīsim to, bet tur ir 10 micot nodefinēt. Ja. 2. Mūsu 32. nodaļā, no 15. līdz 16. pantā. 2. Mūsu 22. No 15, 30, ne, 32, jā, 32, 32, jā, no 15, 16, 32. 16. Un Mozus devās atceļā un nokāp no kalna un abas liecīja plāksnes bija viņa rokā. Plāksnes bija abās pusēs aprakstīts no vienas un otras puses tās bija aprakstīts. Tas bija Dieva darbs un raksts. Bija Dieva raksts, iegrebs šinīs plāksnēs. Tad viņam ir rokās divas akmeņas plāksnes, ja? 5 bauši, 5, ja? Pa 5, ja? Katrā. Jā, un kas iegrebs, ja? Nevis uzrakstīts ar flomisteri, ja? Bet iegrebs, ja? Un tas norāda to, ka akmenī iegrebs, Dievs iegrā savu pirkstu, savu gan, ja? Lai tu varētu to sākumu uzturēt, tā kā mēs to sākumu uzturēm, ja? A tālāk, ja, tev vajadzēs ļaut, lai viņš grib dziļāk pētot rakstot, ja, šajā akmens nocietinātā sirdī, ja, lai izgrib cauri, ja, un tas nav patīkami, ka tev kasa tur kāds, vai sāp taču, kungs ir ilga, ja, ja, kamēr beidzot, tie klāt tavam garam, un tad jau šie bauši tev rezonē garam, viņi nav grūti, kā es šo saku, ja, viņi pavisam viegli, ja. Tās ir konstrukcijas, kas debes savieno zemi. Ja. Un ja mēs lasam tālāk par to ģimeni, kas no Levītu cilti bija Merārija ģimene, Merārijas, Mārona nozīmē rūkts, ja. Rūktie, nu zini, bija jānes šie dēļi, būtas, stabi, mieti, virves, ja? Stemp šajā svētnīcā pārnesama, ka tā Dieva godība, ja? Nolaidās, tad bija jābūvē, jāatveida. Viss jāsaliek tā, kā bija paredzētē. Ja? Tikko Dieva godība paceļās, viesās tālāk, visiem jāķeras klāt, tiem, kas ir paredzēts šo lietu darīt. Ja? Un ne citām, ja cits to nedrīkst to darīt. Ja? Visi noteikti determinēts. Ja? Un Merārī bija tie, kuri bija atbildīti par balstiem, par staviem, ja, par būtām, par vārtiem,
tiktu klāti, lai attaisītu to sveļā, ja neviens nebūtu attaisīt, mēs tiekšu netikt, jā, tad kādam neatslēgi, jā, atbildes par to, jā, mieti ir vienas uz tev, ko? Tā ir 4. Mūzes, jā, 36. 3. Pants, 3. Nodeļa, 36. 4. Mūzes, 3, 36. Citu arī var atrast, bet galvenais piefiksēt to, ka Merāri, jā, viņi bija atbildīgi. Tātad balsti, micvot, jā. Un tad ir vēl 10 balsti, jā. Tad ir 613 skaidrumi vai mišpatim, jā. Redzi, un te parādās virves, kas savieno šo balstu, savieno kopā, jā, tas savienojumu. Un to mēs lasot, rokoties iekšā, orģinālā, iekš mums sāk tas atvērties vaļā. Es pats esmu to esi, katrs mēs esam dzīvā Dieva nams, jā. Kas ir tā veidos, kā tur ir parādījis tajā modelī, kā jāveido tas nams, kas bija pārnēsa vēlāk stacionārais templis, jā, Jeruzalemē, jā. Un tev ir tas iekšā. Un ja tu šito tādu lasi, jā, ar to dziļāku izprati, iekrīt savu līmeni nostāvumu, jā, tad tev ir tās konstrukcijas sāk funkcionēt, saprot, jā. Pirmkārt, tu sāc apzināties to, un otrkārt, tu sajūti to darbību, jā. Kā tas funkcionē, kā tā enerģija plūst, kā Dievs spēks plūst, jā. Kā tie avoti vērās vaļā, kā tie aizšaujamie, par ko viņi bija atbildīgi. Aizšaujamie durvi, kā attaisīt vaļā vēl, nu. Un var iet iekšā tajā portālā, kurā tas ūdens burbuļ ārā, tas geizējas ar to karsto ūdeni. Un šeit iekšā viņš attaisa. Uztveram, jā? Tā, to mēs sapratām. Mēs esam pārliecināti, ka tas ir pareizi, jo es neizmantoju ne Korānu, ne Bhagavad Gita, ne Hamakvātu, neko citu, jā, kāds šito bīveli, jā, kurā es iepriekš ieskaties orgunāt. Kāpēc mēs runājam? Kāds mēs sākam ar čūsku, mēģinām beigās par konstrukciju. Par puļu. Nu, kas uztver? Tie rakstu zīmes, kuri ir šo teicis, ka nezudīs nerakstu galīgi. Kas var pateikt amen? Amen! Amen! 100 punktu. Jā, bet šoreiz ne par to. Tātad, no kura stāva viņš tik izmest sāra? No ļoti augsts stāva, jā. No tā stāva, jā. Varbūt, ka 11. No 11. viņš jau to notiek. Jo tas ir kriterija. Tas ir kronis, ja tur viņš netīk. Tā ir no 10. No 10. Ok. Tātad. Un runa par Ezekiela grāmatu 28. nodaļa 14. pants, jā. Kad šis eņģels, jā, herovīms, jā, viņš staigāja Dieva kalnā, ne Elbrusā, ne kādā citā, bet Sijāns kalnā, un ne arī tajā fiziskajā Izraels valsts teritorijā, bet visaugstākā ir Sijāns kalnā. Amen. Kur augstie sasniegs pilnības sasniegušiem gari, kas ir gatavi mācīties, gatavi pārveidoties, gatavi jau Dievam se pārveidot. Jā. Šajā kalnā augšā viņš tur bija, viņš staigāja degošu akmeņu vidū. Viņš staigāja pirmsākumu, radīšanu pirmsākumiem viņš bija. No kuriens Elohims, ja, šo pasauli konstruēja, saprotiet? Runāja tā amaru, viņam šim nepaklaus eņģelīt, viņi var šeit augšā būt klāt. Saprotiet, cik augsts līmenis tas ir? Barā pasaulē. Tas ir tajā, kurā notiek radīšana. Jā, Matei 13.35. pants. Es daļu tā lasīšanu. Ja šo saku, viņš atkārto pravietiem, es sadarīšu savu muti līdzībās. Es runāšu lietas, kas apslēps no pasaules Aulam, tas nozīmē ebrevāts pasauli, jā, Aulam, visums, jā, iesākumā es runāšu lietas,
kas apstājas no pasaules iesākuma. Es nerunāšu farizeju mācību vai teoloģijas, ar kurā viņi nobloķē šos iesākumus. Ja? Es nerunāšu vispareizāko pareizticības mācību. Es nerunāšu kādas citas konfesijas teoloģijas. Ja? Bet es runāšu to, kas ir pie pašiem iesākumiem apslēpts sod vai safun līmenī. Safun, apslēpts, jā, sod līmenis. Es to runāšu. Un jūs ieraudzīsiet to, ko savā laikā redzējušies eņģels, jā, nepaklausīt, kad gribēja paaugstināties pāri Dieva zvaigznēm. Jūs ieraudzīsiet šos ugunīgos akmeņus. Jūs piekļūsiet klāt šiem pirmsākumiem, šiem degošiem akmeņiem. Un no turienes šis nepaklausību gars tik izdzīcām. Viņam nav pieeja pie tā. A mums savu Ješo, savu Mesiju, kurš parādīja mācekļiem, ka viņš dzīvo nāk no 10. Stāvā. Ka viņš tur mūs uzved augšā. Bet ja mēs pa katru cenu pretojamies, un saka, nu kādēļ tik augst, nu es varbūt tā kā kāds padom, kukur uzņīgs var zamāk, bišķiņ, visi mežiņi kaut vai pacāptos, ja? Nu piedodiet man, šodien, kad balistiskās raķis lido, kad lido kosmosu uz Mars aizlidoja, kādēļ tev šeit visi mežiņi tik jāpaceļā? Tev vajag uz 10. Debesī. Jā, nu turiens viņš ir izdzīts ārā, vēl pierakstīja Jesaja 14, tā nodaļa 15. Pāns, ka viņš ir nomest tagad mirušo valstībā pie mirušiem akmeņiem, kā atstāta maita. Ja? Maita ir nevis lamu vārds, bet nedzīvs bioloģisks objekts, ja? Kurā dzīvība nav iekšā. Cits kā labvārdi izmantam maiti. Ja piedomāt, tas cilvēks tāds riktīgs vai. Es tā negribēju neko teikt. Bet viņš tā bija labvārdi. Es saprotu, ka ir vai citā būtu. Tātad, viņš ir izmērstē. Viņam ir pieeja pie mīrušiem akmiņiem, pie nedzīviem, ja? Bet viņam ir atmiņas par dzīvējiem. Ja? Un viņš var šo prezentēt tev, kā teoloģiju, kā zināšanas. Es zinu. Visu es zinu, bet ja šo viņu atšifrē, ar to, kad viņš nepareiz motivēts ir, ja? Viņš ir nepareiz motivē, tad nevajag man to darīt, ko tu man piedāvā. Es pats varu radīt, jo cilvēks nedzīvo no maizes vienu, bet no katra vārda, kas iziet no Elohim, ja? Amār, ja? No šeit, kas iziet. Un pretnieks var tikai manipulēt, redz, jau te jau cenšās iemest hibrīdus sagrozīt. Tu vari taču izdarīt šo materijas transubstanciju, ja? Kā dievgaldā to tu pārveidi transubstēsies. Un man izstāstīja, patiešām zini, ka tā okvēt pārveidušās par garis gabalu vai tas viņas par reālā masinīm. Ak, Jēzus Marija, ak, Dievs tā piedod man, ja? Kā es tik neticīgs esmu, kad es tam ticu. Tas nav tā īstā gaļa un nav tās īstās asins, jā. Piedodiet man, ka es tam ticu, jā. Jā, nu. Tā, un ja šo teicu, ko, tas ir Jāņa 12:32. Kad es no zemes tikšu paaugstināts, es jūs vilkšu pie sevis. Miesu jau ne, bet viņš vilks to iekšējo, augšā, kā šodien viņš vēl. Viņš saka, es vilkšu augšā, lai tur, ko es esmu arī uzbūt. Var mūsdienēm pateikt, lai tur, ko es pozicionējos no mūžības laikiem, lai jūs arī tur varētu šodien pozicionēties un iet pasaulē un šo pasauli uzvērt. Kas var pateikt ar lūdzu? Halleluja!
Jā, ir 15. 7. pants. Ja jūs paliekat manī, un mani vārdi paliek jūsos, jūs varēsiet lūgt visu, ko gribat, vai runāt, ko gribat, ja, kas atbilst augstākā gribā, ja, tad arī tas notiks. Ja jūs paliekat tieši manas iekšā, ja jūs paliekat tajā formātā vārda Hašem, ja, paliekat visaugstākajā, tetragrammaton, jūt hei, vau, hei. Ja tajā jūs paliekat iekšā, manī, no tojens es nāvu, tad jūs varēsiet runāt vai lūgt, ja, apliecināt, kā Dievs teica Mošē, Mozu, 4. Mozu 20. Nodaļa, ja, 8. Pants, ja, ņem zizli, un runā uz klinti, ja. Šmā, ja. Jā, šmā, ja. Amar. Amar, amar, ja. Ņem zizli un runā. Tātad, ko? Bez zizli tu neko nevar izdarīt. Zizlis ir auto, Matei vai šebet. Šebet arī nozīmē nu, cilts, ja. Tātad, vai šiftei vai šebet, šiftei ir daudzkārt, ja. Šebet. Tātad cilšu, 12 cilšu, ja, eņģē, ja, 12 vārdi, vārdi ir autoritātes pozīcija, ja, viņi vārdos pieņem likumus, ja, vārdos jau pieņem tie likumi darbojas. Ņem šo zizu, šo autoritāti, ja, un mūsu zizu pārvērtās par Dievu zizu, par Elohim zizu. Sāk, bet tas bija gan zīt, lai atbaidītu vilks vai tur zvērs, kas grib jērsnopost, jā. Jā. Atreši pārvēršu par Dievu zīt. Un pirmo reizi Dievs teica, sit pa klinti un ūdens iznāk. Un viss izvērās tiek pacirdīt, ka viņi kurnē, ka nav ūdens, jā. Otrreiz viņš saka, ņem zīzam atkal, ņem, bet tagad vairs nesit pa klinti, tagad runā. Tad runā ārā, jā, uz šo objektu runā. Un Mozus ņem un sit pa to klīni, tas ir jau 9. Pantu, Mozus ņēma zizu no kunga priekšas, ir teikts, ja? Kā tas bija pavēlējis, un sita, tas 11, un sita pa klīni, ja? Un Dievs, Elohim saka, ja, šī ideja, ka tu nerunāji, ka tu nepielietoji to, ja, šo vārdu amar, ja, tu neies iekšā absolūti zinot. Parādīšu tev vienu atpār, jaunā dēļā. Alleluja. Tas ir kaut kāds. Šorīt vienkārši man tā lūkšē laikā, viss, tu tā piegrūzi informācijas, spēju tikai atrakst. Tā, Lukas evaņģēlijs, un tas saskaņojums būs arī Mateja, Lukas 7:7. Oj, kungs, slāvi Tev! Labi, nolasām visu, lai tā mums tāds tālāk priekšu rūdā. Un, nu, otrā pamata, Kapernaumā tas notiek. Tu biji kāds rīksnieku kalps. Pēc tam bija mīrš, gulēja slims uz miršanu. No, piemetās kaut kas. Dabūja dzirdēt par Jēzu, tas nosūtīja. Es nezinu, vai par Jēzu kaut ko dabūja dzirdēt. Vai ir šogad viņš dzirdēt. Jo, sūtīt Jēzu meklēt, viņš tādi jādā. Aizsūtīja bija jūda vecais, un viņu lūdza, lai nāktu viņa kalpu dziedināt, ja? Un pie Jēzus nogājuši, tie viņu mīļi lūdzu sazinam, viņš ir vērts, ka tu viņu paklausi. Jo viņš mīl mūsu tautu, mums ir uzcēlis šo sinagogu Romas, ja? Un Jēzus gāja tam tiem līdzi. Bet kad viņš vairs nebija tālu no tā nama, tad virsnieks sūtīja draugus pie viņu un lika viņam sacīt, kungs, nepūlies, jo es neesmu cienīgs, ka tu nāc zem mana jumta.
Tāpēc, ot, interesants ir manījums, ja? Tāpat arī es pats neesmu turējis, jo pats cienīgi nāk pie tevis, ja? Bet saka tik vienu vārdu, un tad mans kalps kļūst vesels. Jūs uzvarat to rakūstīt, jā? Jo ir es esmu cilvēks, kas stāv zem priekšniecības, un man ir padot karavīri. Un ja es kādam saku ej, tad viņš iet, un otram nāc, tad viņš nāk, un savu kalpam dari to, tad viņš to dara. Bet Jēzus to dzirdēdams par viņu brīnījās, un pagriezies ļaudīm, kas viņam gāvīja sacīja, es jums saku, šādu ticību es pat Izraēla ļaudīs neesmu atradis. Ziet, tas ir Mateja 8 no 6, 6. Panta arī to savienot kopā. Tas pats notikums tikai es tur, nu, dažs detaļas ir papildināts. Kad tas evaņģēlis redzējis to savādāk, kaut ko vairāk ieraudzīs vai mazāk, jā? Vai savu nu, prīzumi, ja viņš ir ārs, tad viņš saka, nu, par to dziedināšanu viņš raksta, jā, Lukas, jā. Tad jautājums ir kāds tagad, jā? Tas, ko mēs māsamies. Saka vienmēr. Jā, un tagad jautājums ir kāds, jā? Netik par to sacīšanu. Mēs varam sēdēt, nu, toletē un runāt, jā, un nekas nenotiek. Es varu sēdēt toletē un runāt, un viss notiek. Man pozicinās vairs, kur ir tā iekšē, ja? Tas var ir. Un viņam tā izpratni, ja? Tātad viens manis ir virsnieks, augstāks, ja? Ģenerāls, ja? Un ja viņš tajā Lukas, tajā Matejā, ja viņš saka, tad es paklausu. Un es zinu, ka zem manis, kas stāv armijā, ja? Es viņam saku, nāc, viņš nāk, es viņam saku, ej! Viņš iet, es viņam saku, dara to, un redz, eņģeļa kustība, jā? Iet, nāk, amen, darbība, dara to, tad viņš to dara. Pasaka tikai vienu vārdu, pasaka no tās pozicijas, jā? No kuras tu esi atnācis šeit pasaulē, un es zinu, ka mans kalps paliks vesels, jo mans jums, nav cienīgs tev uzņemt, tas ir zemāks. Es tev nevaru savu māju uzņemt, tas ir mazāks jums, jā. Romīts viņš nevēs, jo viņš aizies ar Rezavīņģeli, jā. Jā, bet, kad to vārdu teiks, un tajā pašā brīdī, kad viņš saka, es pat Izraēlā tā tisi, kad redz. Bet ebrejiem jau arī teiks, ir bija tas, ka viņa pagāma nav nedīkstējiet iekam, viņa bija Romīts, viņa pagāmas. Viņš arī nav nedrīkstēja tajā ēkā īiet, nekārt ar kāpēc. Nu arī tas jau ir par masiņiem, ka nedrīkstēja tās īiet pietkārt. Tur ir tas konteksts, bet šī gada mēs runājam par tiem jumtiem, jā. Nu arī to var ieraudzēt, jā, šo dimensiju. Nu, tā tad ir jāpakļaujās vārdām, kas iziet no visaugstākā, jā. Jā, un ja mēs runāsim to iekšā viņā būdām, viņā, Mesijā, kas nāk no visaugstākās pozicijas, ja? Ja mēs runāsim, kā viņš teica, ja mani vārdi paliks iekš jums, mani vārdi, jūs paliksim manīkā vārdā, ja? Un mani vārdi iekš jums, ja? Un šis vārds, kas no viņa izgāja, atkals grāmata teiks, to no viņa mūs izgāja, abās pusē griezīgi zobens, ja? Zobens ar divām mutēm. Zobens ar divām mutēm, tad grieķu valodā romfaja distomus. Zobens ar divām mutēm, nevis ar diviem asmeņiem, ar divām mutēm. Vai grieķu valodā, tā ir ebreja, herēja pipiot, divas mutes, jā? Viena viņa mute, kas runā, un otra ir tavējā, un tu runās uz to klinti. Un no šīs matērijas, jā, dziļumiem, no akas, no klints, no kā tu esi izcirs, jā? Un tā akas dzīve tevi iekšā, no tā iztecēs ūdens. Tevī sāks nākt ārā, kā es šo teicu, tevī atvērs, es varētu savūts, jā. Un viņš tevī vedīs ārā šo dzīvību. Nu, un šeit arī mēs jau sākam to saprast, jā, kā čūska vai viltīgākais no tiem dzīvniekiem, viņš cenšās ietekmēt. Ar viltību, ar runā, jā, kas viņam ir, jā.
lai sagrozītu prātu, lai ietekmētu emocijas, lai pakļautu viņam, sev, tai sfērai, ko sūdās par biosfērā, kurā viss šie dzīvnieciski instinkti virmo. Saprotiet? Tas ir tā, ir tā sfēra, ja? Kurā instinkti, ar savu instinktiem var manipulēt. Un ja tu te esi piestājis klāt ar tai sfērai, ja? Un neesi iekšā augstākajā, tad tev ļoti ātri nomanipulēs. Es skatījos divu boksu cīnā. Un tas viens, ja viņš, nu, tehnika viņam ir līdzvērtīga. Ja? Tas viens viņa masē vislāk. Un tad jau tie komentā saka, viņa acīs ir švakums, redzams. Nu, vai nu šī grēkos, viņam nav cīņas, nu, uzvars šis redzējums, ja? Un tas viņa sadāvus, ja? Un tā būs arī, ja tu pieļauj kompromiskā, tu esi iekšā šajā pasaulē, un sāc, kā šī pasaule, kaut vienā aspektā dzīvot, ja? Pretnieks tev sāk sakaut, ja? Jo viņš tev zina to, viņš redz to, viņš redz, ko tu dari, viņš manī parādīs arī to, kādreiz, centos jau tā, nu, nu maz lieti no tiem otriem, no tā uzraudot vaļā, viņš man savēt konfrontāciju, viņš tā, ja tu to darīsi tālāk, tad zin. Reāli tieši, jā, tā reāli, viņš divas parādīja, viņš parādīja, kā pretinieks redz visu, jā, jā, un divas, to man parādīja, nedar tā. Nu, tātad, jautājums ir par to, par čūsku, par viņa galvu, jā, par viltīgo galvu, par viltīgām domām, ja, kā mēs skatāmies uz šiem turkiem, ja, viņam acīs ir viltīgi, ja. Viņš viņš ir gatavs runāt visi, ja, un mums ir eiropieši, redz, kā turk mums palīdzēt, ja. Piedodiet mani, ja, pēc 3 miljārdiem, kad iedod būs 6, 10, 9, 33 būs. Saprotiet? Nav jau tas līgums nekāds, nu piedodiet mani. Un tur nav ieinteresēts neviens. Glāb tev no bīgums. Tā. Un tagad, jā, par šiem diviem avotiem. Čūska, jā, un otrais Mesija, Ješo. Čūska ir galva, Mesija ir galva. Mesijas galva atkārās brāti redzēja, ka viņš ir gaišs, jā. Jā. Acis, spožs, uguns, jā. No mūsu nav pārās uguns, jā. 5. Mūs 28. Nodeļa. Tur ir svētību lāsts, jā. Un izvēle ir tava izvēle. Izvēle ir tava, mana izvēle tāda šodien, jā. Pirmais plāns, ja tu klausīsi tā kunga sava Dieva balsi un turēsi viņa baustus, tad tu būsi nu, svētīs tur, jā. Tur mājās un abra, maize būs svētīta, miesas augums, viss būs svētīts, jā. Un 13. Pantā ir rakstīts, tad tas kungs tevi noliks par galvu un ne par asti, un tu būsi augšā un ne apakšā, ne lejā. Tātad, ja tu pieņem šo un klausīs balsi, un tad turēsi to, mācīsiet, apēdīs šo vārdu, ja? Ies iekšā tajā dzīvumā pie šiem pasaules radīšā pirmsākumiem, ja? Tad tu būsi galva, rošs, ja? Atceries, ka bērēs šī pirmā vārdā, tur ir vārds rošs, galva, iesākumā, Elohims radīja roš galvā, ja? Tad tu būsi galva izvēle, tad tu būsi galva, kurā radītāja domas būs. Un šī doma būs tik spēcīgs, kad ko tu izrunās ārā, to viņš mācīja mozumu, runās uz klintu un ūdens, visai tautai pietiks. Visai tautai, viens cilvēks to var izdarīt, ja? Bet nav neviena. Un ir tad ir manipulējumi. Diviem kūgiem kalpo. Varbūt reti, bet kalpo. Un ar to pietiek. Kontrola paketi ir pretniekam jau rūpāt.